Mīļš, bet toreiz stingrs un tāds. Tāds tā kā mans tēvs, jā. Tēvs, pie kura bērni vēršas, kad viņiem iet slikti. Tad, kad sākās māja mācība, tad bija tāds lielākie izaicinājumi tieši ar mācīšanos. Ja, teiksim, viņš ar māmu vēl varēja, nu kaut kā diezgan normāli, tad ar mani mācoties, viņam vienmēr bija pretenzijas. Viņam bija pretenzijas pret skolu, pret, ka tas vispār ir kaut kāda tīša ļaunprātība skolotājuši, tas viss izdomāts. Tagad viņam jāsēž mājās un jāmācās, un viņš tā kā mēģināja vainot mani. Un, nu, tādas lietas, kas tur es parādījos, kā tomēr nepārāk stiprs tēvs, es, man nervu sistēma nevarēja izturēt tādu pedagoģisko darbu. Nu, droši vien stiprs tēvs ir tas, kurš māk savaldīt savas emocijas. Esmu es? Jā. Kurš ir gatavs pie miera nolikt bērns, tad, kad viņi grib vai negrib to. Un stiprs tēvs tas, kas mīl savus bērns, tas ir pirmkārt, otrkārt, ir pārliecināts par to, ko viņš dara, jo viņam ir jābūt pārliecinātam, jo savādāk bērni īsti nesaprot tēc, ko īsti tēc no viņiem grib. Un trešais ir jābūt pacietīgam, jo ir jābūt pacietīgam ar saviem bērniem, jo nereti viņi tiķi, piķi, un tev ir jābūt pacietīgam, jānoklausās, un tad jāpasaka savu lietu, kā būs. Stiprs tēcis ir tas, kuru nevar aizraukt pa labi, pa kreisi kaut kādas modernās pasaules tendences. Teiksim, azartspēles, nikotīns, rīšana, kas tur vēl motorgalvas braukšana lielā ātrumā, tur, kur nevajag, tad, kad nevajag. Tas ir tas bīstamākais. Vīriešiem ir savi izaicinājumi, ar viņiem ir jātiek galā. Un ja tu ar viņiem tiec galā, tad tu vari būt labs tēcis.